Jā, nu, teiksim, zin, kā man jau bija tas jautājums, kāpēc? To, ka ir iebrukts, tas ir skaidrs. Nu, bet jautājums ir, kāpēc? Uz to brīdi, tāpēc, kāpēc, nav, nu, jo versijas atkal mēs mēdījus lasam, bija ziņās tur, ka tur kaut kādas tur laboratorijas, kas tur tikai nav. Nu, teiksim, kuros mēdījos? A? Kuras valsts mēdījos? Nu, to, ko es lasīju, kuras valsts mēdījos. Kuros valsts bet mēdījos? Tu saproti to, ka Dievu tev jālas ir jau dažādi mēdīri. Jā, jā, bet kuras valsts? Es taču nezinu, kas tie pa valsts mēdījiem bija. Es iegāju, lasīju, kāpēc, ir, kāpēc kāds, kāds iemesls ir. Un, tas pat arī pašā TikTok arī video ir. Nu, bet kuras puses mēdī tie ir? Kad es to lasīju? Jā. Es taču nezinu, kas tie bet pa mēdījiem. Kuras valsts puses? Nu, no šīs te Krievijas un Ukrainas puses. Piemēram, jūs skatījāties BBC, kas ir Anglijas lielākais, citus pasaules medijas CNN-us. Un tu man tagad kādu jautājumu uzdod, tagad dotajā momentā? Par to, par mediju pratību, sapratni, lietot informāciju, nevis par mistiskām ķīmijas laboratorijām, kuru atrašanās tāpēc nav pierādīta, un to, es, nu, jā, tā bija Krievijas liet, propagandas. Tā lieta, ka tu sēdi, lasi, un pēc tam tu te saputrots ar kaut kādu propagandi, un tad brīdī tu jūs pasaka lasījāt Krievijas propagandu. TikTokā, es saku, video, kas gāja ārā. Saprotu, tur jau ir TikToks. Tu iznāc video. Tad, es nelasu nekādus tad mēdījus. Tad var teikt, ka zināmā jūs teicāt, ka tur lasi. Nu, no, tie ir savu bet tad sanāk, ka Maids Briedz bija kaut kādā Krievijas propagandas ietekmē. Un pēc tam ir saprats un iznācis no šīs te. Nu, nē, nebija nekādā propagande. Teiksim, tā brīža. Jo tas bija uz doto brīdi, ja? Uzdots. Un man bija jautājums, kāpēc? Šobrīd kāpēc? Ir skaidrība. Nu, tak Vitālijs saka, viņš saka, tāpēc, ka grib atņemt valsti. Vienkārši. Un viss. Tobrīd tas nebija skaidrs, tikai nē, tas jau ir skaidrs, jau cik jau mēneši atpakaļ. Nu, tas jau skaidrs, sen jau ir skaidrs, bet tanī brīdī, ja, tanī brīdī tu, kad tas, zin kā, tev nezinot, jūs jau esat žurnālisti, jūs jau lasat daudz, man jau ir jātrenējās. Neaizmirst par to, kad es trenējos no rīta un vakarā. Un uzdot tev tādus jautājumus, nu, tas tāpat kā bērnam tu uzdos jautājumus, kurš nezin informāciju, viņš var kļūdīties. Tas ir cilvēcis kļūdīties.